Kaut arī liela Latvijas daļa uzskata, ka tiesas strādā samērā godīgi, ka viņas ir godīgākas un krietnākas nekā kaut kādi deputāti, nekā policija. Ieskatoties detaļās, nākas secināt, ka tiesas sistemātiski krāpj Latvijas iedzīvotājus. It sevišķi to dara Latvijas augstākā tiesa. Tātad visaugstākais tiesiskais orgāns, kāds mums pastāv. Jo augstākās tiesas sastāvā ir tāds veidojums, kas saucas tiesnešu disciplināru kolēģija. Šī disciplināra kolēģija ir pilnībā no augstākās tiesas tiesnešiem veidotā darba grupa. Viņi sanāk ik pa laikam un izskata pārkāpumus, kuri ir veikti no tiesnešiem. Un tad viņi pieņem lēmumus. Pagājušajā video es apskatīju tieslietu ministrijas mājaslapu un man nācās secināt, ka uz to brīdi tur bija tikai trīs incidenti pieejami. Tikai trīs incidenti, kaut arī šī kolēģija atbilstoši likumam eksistē jau kopš 94. Gada, aptuveni 30 gadus. Un nebija nekādas norādes uz to, ka būtu vēl sanāk bijuši kādi spriedumi. Tas bija viss, kas bija pieejams. Ja mēs pameklējam Google, izmantojot to kodu, ar kuru viņi apzīmē dokumentus, un šo kodu manipulējam, tad D-1, un tad tur tālāk kā viņš iet, un tur beigās ir tas gada skaitlis. Un mēs gada skaitli manipulējam. Tad mēs redzam, ka citiem gadiem tie dokumenti ir pieejami. Tātad viņi ir sistēmā. Viņi no tieslietu ministrijas kā tādi tiek piedāvāti. Bet ērta piekļuve viņiem mājaslapā netiek nodrošināta. Tātad šie dokumenti kaut kāda iemesla dēļ vēl eksistē. Viņi nav izdzēsti, bet tā mājaslapa ir speciāli apzināti veidota tā, ka viņiem nemeklējot caur koda manipulāciju klāt tikt vienkārši nevar. Un ja mēs paejam tālāk uz atpakaļ, tad lietas sāk palikt vēl jancīgākas, jo piemēram 14. Gadā ir atrodams viens tiesnešu disciplināra kolēģijas dokuments ar kodu D17. Tātad šis kods rada iespaidu, ka šajā gadā ir bijuši vismaz 17 spriedumi. Pārējos 16, manipulējot kodu, nevar atrast. Un lūdzu nestāstiet man tagad, ka tā ir kaut kāda tehniska rakstura kļūda. Tas ir apzināti pieņemts lēmums. Visu šo dokumentu kopējais lielums ir krietni mazāks nekā šī video lielums. Nu, pēc datu tilpuma. Tātad, nu, nekādā ziņā nevar būt kaut kādi finansiāli vai tehniski iemesli, kāpēc šie dokumenti tiek dzēsti, kāpēc viņi nav pieejami. Tas viss būtu ļoti ērti un eleganti izdarāms, pavisam skaidri un viennozīmīgi šeit ir apzināta slēpšanas politika. Pavisam viennozīmīgi, savādāk to nav iespējams izskaidrot. Un pēc lietas būtības tomēr valsts ir domāt priekš cilvēkiem, nevis priekš kaut kādām speciālām interesēm un nevis priekš kaut kādiem oligarhiem. Un attiecīgi valstī pa savu darbu vajag publiski atskaidīties. Taču oficiāli arī ik pa laikam cilvēki stāsta, ka jā, vajag balstīt caurskatamību, vajag caurspīdīgumu, vajag pret korupciju un tā tālāk. Nu, šeit no augstākās tiesas tiek īstenota sistemātiska slēpšanas kampaņa. Pavisam viennozīmīgi. Un nav nekādu paskaidrojumu, kāpēc. Masīvi tiek slēpta informācija, lai sabiedrībai nebūtu piekļuvu pie tās. Un tas vienkārši nav godīgi un labi. Tā kā tas mīts, ka augstākā tiesa ir kaut kāda godīguma un tiesīguma zona, ja tiesīguma kaut kāds
kronis, templis, tas ir muļķības. Tīri vienkārši paskatoties uz disciplināru kolēģijas internetu vietni, kas ir, nu, apakšlapa tieslietu ministrijā. Mēs skaidri un gaiši varam redzēt, ka tur ir sistemātiska slēpšana, sistemātiska Latvijas sabiedrības krāpšana par to, kā lietas notiek. Un šī nav kaut kāda maznozīmīga darba grupa. Šis ir faktiski augstākais tiesas galvenais kontrola instruments par to, kā kontrolēt tiesnešus, kā tiesnešu noziegumus kaut kā izsakot. Un, nu, vismaz tie dokumenti, kuri oficiāli tiek publiskoti viņu lapā, uz kuriem ir oficiāli atrodams viņu lapā norādes, nerada labu ainavu, jo tur viens process ir ticis izbeigts un divreiz ir piezīme. Nu, kas ir piezīme? Es jums varu uzreiz pateikt, tas nav nekas briesmīgs, tas nav pat īsti sots. Ja? Jo, ja netiek gada laikā atbilstoši darba likumam izteikta otra piezīme, tad persona pat neskaitas disciplināri sodīta. Tātad piezīme pat nav sots kā tāds. Viņu sauk pa sodu ir aplami. Piezīme ir soda kaut kāda, nu, pirmssolis. Pakāpa pirms soda. Un, nu, faktiski neviens nav īsti ticis sodīts. Un, ja tur ir tikai trīs dokumenti pieejami par to, kā tiesnešu disciplināra kolēģija ir strādājusi, tad, protams, nav arī iespējams vismaz izmantojot to informāciju, ko oficiāli viņi mājaslapā sniedz. Nav iespējams noteikt, vai kādam tiesnesim jau kad, jau iepriekš ir bijusi piezīme. Vai kaut kāds saraksts ar tiesnešiem, kuriem ir bijušas piezīmes? Nē, nav. Nē, nav. Un tas tā ir apzināti ticis veidots, lai krāptu Latvijas sabiedrību. Vienkārši informāciju slēpjot un aktīvi pat dzēšot, tad tiek mēģināts radīt, nu, tādu kā ilūziju Latvijas sabiedrībai, ka lietas notiek godīgi, krietni, un, nu, ka viss ir konfetē. Kaut arī īstenībā tā nav. Paldies, ka skatījāties.